Saimā pārstāvēto partiju politiķi pagaidām sagaida esošās valdības darba turpināšanu. Par to liecina politiķi gan neoficiāli, gan arī oficiāli aģentūrai Leta paustie viedokļi. Tiesa, nemazums arī skan runas, ka par jauno valsts prezidentu Rinkeviču atdotās 52 deputātu balsis arī iezīmē potenciālo jauno koalīciju. Cik stingri par koalīcijas paplašināšanu iestājas ZZS un kas tieši valdības darbā pašlaik būtu uzlabojams? Par to sarunā ar ZZS saimes frakcijas priekšsēdi Viktoru Valaini. Labrīt! Labrīt! Zaļo zemnieku savienība nobalsoja par jaunās vienotības prezidenta amata kandidātu Edgaru Rinkeviču. 52 balsis, tātad, kā mēs zinām, pagājušajā nedēļā ļauj viņam uzvarēt vēlēšanās. Uz ko jūsprāt norāda šis fakts? Kā jūs to traktējat, ka koalīcija nebija vienota kandidāta un nebija arī tāda vienota balsojuma par kandidātu? Nu, tas norāda uz to, ka Zaļo zemnieku savienība nebija gatava balsot par Andris Čēles un Ainārs Leseru virzīto kandidātu Uldi Pīlēnu. Mēs tomēr šajā situācijā, redzot to, kad arī Nacionāla apvienība iesaistās tādās dīvainās saspēlēs kopā ar šiem politiķiem un pēc būtības cenšas panākt politiķa atbalstu politiķiem, kurā reputācija un viņa vēsture īsti līdz galam netika atbildēta. Mūsu ieskatā mums bija jāizvēlās tas kandidāts, kurš no šiem bija objektīvi labākais. Un šajā brīdī es domāju, ka tas ir tāds arī mūsu drošības jautājums, lai mums nebūtu nekādu šaubu par to kandidātu, par mūsu nākamo prezidentu, ka viņš tieši startotiski drošības jautājumos varēs ļoti stingri noturēt Latvijas stāju un nekritīs kaut kādos kārdinājumos, par ko mēs nevarējām būt pārliecināti par citiem kandidātiem, kas bija. Tas, par ko liecina visa šī situācija, manuprāt, tas ir viens no lielākajiem uzdevumiem, kāds šai koalīcijai bija, un viņa šajā uzdevumā izgāzās. Viņa nespēja tomēr tikt pāri savām politiskajām iekšējām ambīcijām. Uzdevums veidot obligāti vienu kandidātu? Tas nav uzdevums, tā kā demokrātijas procesas, ka var dažādi būt kandidāti un dažādi tomēr panākt vienprātību, un koalīcija, manuprāt, šajā brīdī bija jāpanāk vienprātība un jānāk ar vienotu kandidātu pie opozīcijas. Un tādā veidā, manuprāt, būtu bijis pareizākais, kā šī diskusija notiktu, un mēs visi kopā tad varētu mēģināt nonākt pie kandidāta, kuram būtu 80-90 deputātu balss. Ja. Bet, ja koalīcija šeit iesaistījās, pati koalīcija savā ietvarā iesaistījās tādā tiešām politiskajā tirgu, kur, es domāju, daudz aizklausas mēs tā arī neuzināsim. Un tie, kas šobrīd runā tieši par šo politisko tirgu, es domāju, ir bijuši vienu no aktīvākajiem tirgus dalībniekiem. Jūs tikai, jau šo to varētu varbūt tikai, arī pastāstīt no savas pieredzes? Vai mēs jau nezinām, kāds tirgus ir bijis šo politiķu savā starpā. Ja, tā kā. Un tas, par ko mēs runājam, mēs tiešām runājam par prezidentu, un ļoti daudz cilvēks tiešām stipri ir pārvērtējuši to Zaļo zemnieku savienības kaut kādas prasības, uzstādījums vai vēl kaut ko. Bet jums nav ne prasība, ne uzstādījuma, ne vēlmi, ne cerību? Mēs nejūtamies, ka kāds mums šobrīd attiecībā par šo prezidentu balsojumu būtu kaut ko parādā. Mēs tiešām skatījāmies to, ka no šiem kandidātiem šis tiešām bija, un es domāju, jums pašiem būtu grūti nepiekrist to, ka viņš bija profesionālākais no visiem kandidātiem, un mums nebūs šaubu par viņu spējām pārstāvēt Latvijas starptautiskā arī izpratni par iekšpolitiku. Bet tas, ko mēs redzam valdībā milzīgu stagnāciju. Mēs 7 mēnešu laikā neesam redzējuši nevienu piedāvājumu kaut kādai ekonomiskai transformācijai vai piedāvājumu attiecībā uz to, kā risināt dzīves dārdzības problēmas. Mēs redzam tādu muļāšanos uz vietas, un šai muļāšanai mēs neredzam arī nekādu perspektīvu, ka tur varētu kaut kas arī mainīties. Nu, labi, tātad tas būtiskais jautājums ir par to, kā tad šo, kā jūs sakat, jūs citējot muļāšanos uz vietas, pārtraukt, iekustināt un iedot vektoru tai enerģijai, lai tā tiešām kustētos vajadzīgajā virzienā? Vai jums pašam personīgi un ZZS kā tādam ir pārliecība, ka ir vajadzīga plašāka koalīcija,
Kāds ir argumentācija tāda? Es teiktu, ka ir nepieciešama ne tikai plašā koalīcija, bet ir nepieciešama koalīcija, kas bazējas uz darbiem, uz mērķēt ir uz kaut kādiem darbiem, nevis uz savstarpēju aizspriedumu līniju radīšanas, uz kā bāzēta šī esošā koalīcija. Jo tas, ko dara šobrīd divi koalīcijas partneri, viņi cenšas saglabāt šīs barjeras, lai viņu darbība netiktu apdraudēta nekādā gadījumā. Šeit nav vispār stāsts par kaut kādiem politiskiem mērķiem, kaut ko viņi plāno izdarīt tuvāko gadu laikā. Bet viņi plāno vienkārši noturēt šīs politiskās pozīcijas, politiskos amatus, krēslus. Tam nav nekā cita pamatā. Jo bet jaunā vienotība arī bija Sovietu barjera pirms Saeimas vēlēšanām attiecībā pret ZZS. Tur kaut kas ir pamainījies, tas ir labi. Un neviens nav gatavs runāt par kaut kādiem politiskiem darbiem, kas būtu jādara. Nu, piemēram, mēs redzam no savas puses administratīva teritoriālā reforma it kā ir veikta, tāpat laikā cilvēkiem atpalicība no centra un plaisa iedzīvotājiem pakalpojumu pieejamība palielinās. Par šiem jautājumiem īsti neviens nav gatavs diskutēt. Bet tas, ko mēs redzam pozitīvi šobrīd, tas, ko mēs varam novērtēt pozitīvi šobrīd no jaunās vienotības, ka jaunā vienotība to ir sapratusi, ka viņi vienkārši ir šajās līnijās ierobežota un tas traucē politisku lēmumu pieņemšanai. Mēs redzam veselības aprūpē 140 miljonu iztrūkums, vēl joprojām mēs neredzam to, kādā veidā šī nauda tiks rasta šogad, bet vēl svarīgāks jautājums, kādā veidā samazinās šīs rindas arī turpmāk. Es ticu, ka valdība atradīs šo naudu šogad, un tā būtu katastrofa, ja tas nenotikt. Bet daudz svarīgāks jautājums mūsu puses ir, kā mēs turpmāk panāksim to, lai veselības aprūpē mazinātos rindas, lai cilvēki reģionos tiktu pie ģimenes ārsta, lai cilvēki tiktu pie šiem pakalpojumiem. Un tā ir tikai viena joma. Mēs varam iet arī citās jomās, ekonomikas jomā. Tātad vērstību uz darbiem, nevis uz kaut kādiem ideoloģiskiem aizspriedumiem, ka jaunā vienotība to ir sapratusi. Labi, bet jaunā vienotība, acīm redzot, ir sapratusi, ka joprojām tomēr nu, nekādā veidā nevēlas sadarboties, kā citēšu, ar smagos noziegumos apsūdzētiem, attieksmi pret smagos noziegumos apsūdzētiem nemainīsies un sankciju režīmu mīkstināšana nebūs, Krišāņa Kariņa vārdi. Tātad, attiecībā uz ZZS un norobežošanos vai nenorobežošanos no Aivara Lembergu, kas šeit acīm redzam ir domāts. Nu, šīs tēmas ir tās, kuras vēl joprojām mēģina likt iekšā mūsu politiskie konkurenti, kas grib saglabāt šīs mūrus, sienas apkārt, lai neviens viņu amatus nevarētu kaut kādā veidā apdraudēt un nav gatavi runāt tiešām pa darbiem. Un mēs 7 mēneši esam nostrādājuši. Ik viens var redzēt, kāda ir ZZS lēmuma pieņemšanas struktūra, kas piedalās šo lēmumu pieņemšanā, kādā veidā ZZS valdi uzbūvēt, kādā veidā partijas līdzdarbojās šo lēmumu pieņemšanā. Mēs esam atklātāk, es domāju, pa jebkuru citu partiju, jebkurš var nākt, paskatīties mūsu lobby reģistrs, ar ko mēs tiekamies, pa kādām tēmām mēs runājam. Un visi skaidri redz, kāda ir mūsu balsojums Saeimā. Un es domāju, tas ir arī apliecinājums tam, kad ar mums var rēķināties. Mums visi zina, kuri tie cilvēki, kas uzņemās politisko atbildību. Un es domāju, tas, ka mēs spējām vienoties vienā no svarīgākajiem valsts jautājumiem par valsts prezidentu, tikai apliecina to, kas arī ir radījis visu šo šoku un bailes no šīs sadarbības, ka divas lielākās Saeimas frakcijas tomēr spēj atrast valstis svarīgos jautājumus kopīgu valodu. Un tas rada daudziem bažas, kas notiksies, ja nu gadījumā viņi vēl kādos jautājumos atradīs kopīgu valodu. Par darbiem un sadarbību runājot, publiskajā telpā izskan viedoklis, ka ātras pārmaiņas nebūs koalīcijā, bet nu, visticamāk tās ir iespējams. Vai jūs paši, ZZS, esat gatavi, nu tā teikt, paši paplašināt koalīciju, iet kā ceturtais partneris šajā sastāvā? Mēs jau no pirmās dienas pēc vēlēšanām esam skaidri pauduši to, ka vienīgais efektīvais darbs valdībai būtu tad, ja viņa būtu maksimāli plaša, lai nevienam no valdības partneriem nebūtu tāda sajūta, ka viņš nav aizvietojams, ka viņš var darīt, ko viņš grib, ka viņš var rīkoties bezatbildīgi. Tas ļoti pasliktina šo politisko procesu. Bet šie jūsu pieminētie mūri, ko šobrīd ir veidojusi situācija, kad politiskās partijas to sāk saprast, ka tā tiešām ir problēma un ir gatava paplašināt. Arī mēs esam gatavi paplašināt, mēs esam gatavi runāt par darbiem, vienoties par konkrētām lietām, kas būtu jāizdara, un kopīgi iet tos darbus darīt. Mēs sev esam pierādījuši ļoti veiksmīgi, kā ZZS var darboties kā labs partners krīzes situācijās. Un šobrīd, es domāju, ka vienam skaidrs, ka mums jau tā krīze nav beigusies, tā krīze vēl joprojām ir. Mums ir elementāra situācija šobrīd valdībā tiek paaugstināti
elektrības sadales tīkla tarifa, kas atspoguļosies ikviena iedzīvotāja rēķinā, un mums nav izdarīts mājasdarbs kompensējošajam mehānismu, kam bija jau jābūt izdarītam tajā brīdī, kad pieaug šie tarifi. Tas nav izdarīts, un tā ir tīrākā politika atbildība. Pats šorīt teicāt šajā mūsu sarunā, pārmetāt par mūriem un sienām, kas ir uzbūvēts Jā. Un neveicina sadarbību. Kas jums liek domāt, ka ZZS, nu tie ir teorētiski, ja jūs ejat koalīcijām paplašināt, ka nu, tad līdz ar jūsu ienākšanu mūri, nezinu, sabruks paši par sevi? Nu, es domāju, ka tie mūri jau ir stipri pabrukuši un visas šīs politiskās retorikas šobrīd ir stipri mazinājušās, jo visi gluži vienkārši saprot to, ka, lai mēs šajā valstī kaut ko izdarītu, mums vajag tomēr spēcīgākus politiskos spēkus, kuriem ir reāla politiskā pamata bāze, kuriem ir iedzīvotāju atbalsts, ka mēs visi kopā ejam un daram. Mēs arī varam tikai atgādināt to faktu, ka mēs valstiskos lēmumos arī šobrīd kaut vai prezidenta vēlēšanas, kas bija spilgts piemērs, mēs šos lēmumus pieņem kopā ar mūsu pašvaldību vadītājiem, iesaistot reģionu atbalstu un izprotot šos jautājumus ne tikai parlamenta līmenī, bet arī reģionālā līmenī. Un tas, kas šobrīd pietrūkst, domāju, šobrīd valdība stipri skatās tikai tādā pierīgas līmenī, bet neskatās tiešām pēc būtības reģionu līmenī. Un tā ir ZZS lielākā pievienotā vērtība, ka mēs tomēr redzam šos reģionālās problemātikas. Sabiedriskajā transportā vēl nesvarētu saukt virkni lietas, bet... Nu, te ir jūtams, ka jūs tiešām vēlaties iesaistīties, kā pats saka, šo problēmu risināšanā. Mums žēl laiks spiež, burtiski pēdējā lieta pārsvārdos īsi. Ja koalīcija tuvākā vai tālākā laikā tomēr nemainās un netiek paplašināta, ZZS jūtīsies vīlusies? Mēs strādāsim tāpat, kā mēs esam strādājuši līdz šim kopā ar reģionu pārstāvjiem. Mēs esam ļoti konstruktīva opozīcija, mēs sniedzam likumprojektu priekšlikumus. Mēs arī daudz ko panākam, piemēram, autobusu karteļa jautājums. Tas tika risinājums sākās tikai pateicoties ZZS iniciatīvām. Un ir virkni citi jautājumi, ko mēs esam veiksmīgi panākuši un arī turpināsim to darīt. Bet lielākie zaudētāji būs Latvijas iedzīvotāji, kuriem nāksies noskatīties uz stagnējošu valdību. Un es domāju, vēlētāji tieši tām partijām, kas šobrīd turās pie tiem krēsliem, to nekad nepiedos. Paldies tik tālu par sarunu. Paldies, ka atnācāt, Viktors Valainis, Saeimas frakcijas priekšsēdētājs no ZZS. Atgādināšu, ka šo tematu vēl arī turpināsim nedaudz citā rakursā. Viens no pašreizajās koalīcijas partneriem, Raivis Zintars, Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas vadītājs, būs nedaudz vēlāk.